Vācijas Baltijas tirdzniecības kameras īstenotā Vetneti projekta ietvaros, trešo gadu pēc kārtas pasniegta profesionālās izglītības balva Mēs mācāmies 2018. Šogad balvas kategorija ir aktīvākais darba vidē balstītu mācību vadītājs. Jānis Tenis, CIA ADS. Jānis Tenis! Svinīgā ceremonijā tika apbalvoti trīs laureāti. Titulu aktīvākais darba vidē balstītu mācību vadītājs ieguva Jānis Tenis, SIA ADS Baltika transporta daļas vadītājs, Viktors Adelmanis, SIA Buher municipāla brigadieris virpošanas nodaļā un Audris Lukaševičs, akcijas sabiedrības Hansa Matrix kvalitātes vadītājs. Lai starp pretendentiem noteiktu labākos, tika izveidota speciāla žūrijas komisija. Atzinību guva profesionāļi, kas ieraudzīja duālās izglītības potenciālu un bija gatavi gan pilnveidoties paši, gan mācīt audzēkņus. Darba vidē balstītās mācības neļaus, manuprāt, nākotnē aizpūst tik daudz audzēkņiem pēc tehnikuma pabeigšanas, jo mūsu pieredze ir jau vairāk kā 10 gadus ar audzēkņiem, un daudz jau pēc tām mācībām plāno doties uz ārzemēm, jo viņiem nav sasaista ar uzņēmumu. Šajās darba vidē balstītās mācībās viņiem jau ir praktiski garantēta darba vieta. Viņi zina, ko viņi grib. Es mācījos Liepājas valsts tehnikumā, tās bija darba vidē balstītas mācības. Praksi man bija Liepājas uzņēmumās SIA ADS Baltika, kas nodarbojās ar augļu un dārzeņu vairumu tirdzniecību, bet man bija arī vēl viena prakse pie tēta, kas bija vasaras prakse, garā prakse. Mans darba audzinātājs praksē bija Jānis Tenis, bet viņš arī man sūtīja citiem darbiniekiem, lai es apskatu pilnīgi visu uzņēmumu. Es ieteiktu nebaidīties, iet mācīties, jo tu var uzināt, ka pēc 3 gadiem uzinātās, ko tu dari, ja teikt, piemēram, citā augstskolā, bet šeit uzreiz tu saproti, vai tas ir tev. Iegūms ir tās, ka tu jau esi tajā vidē, tu saproti, par ko tu mācies, nevis tu, piemēram, 2 gadus nomācies un tikai tad aizēji praksē un saproti to, ka nepatīk. Bet šis ir ļoti labs tāds risinājums, kad jau var saprast pašā sākumā, patīk vai nepatīk. Man patika. Tagad es strādāju SIA Interspiro Production pa loģistikas darbinieku un es esmu ļoti apmierināta. Man ir super priekšniec. Un arī kolektīvs, mēs esam ļoti jauns kolektīvs, un tas ir ļoti liels pluss un vienaudži praktiski. Un jā, mums uzņēmumā ir tā, ka lielākā daļa praktikanta arī paliek darbā. Vācijas valdības iniciētais projekts Latvijā ir vainagojies ar labiem panākumiem. Ich habe vor 5 Jahren angefangen, die duale Berufsausbildung nach Lettland zu bringen. Mit meiner deutschen Expertise, mit viel, viel Wissen und ich habe sehr viel Skepsis erlebt in Lettland, einerseits von politischer Seite, aber auch von Arbeitgeberseite. Und auch viele junge Leute, die studieren, natürlich wollten. Das hat sich in 5 Jahren sehr, sehr geändert. Ich habe heute eine sehr aufgeschlossene Community erlebt, die Arbeitgeber sagen, wir wollen weitermachen, die Politik sagt, wir wollen weitermachen und wir haben heute die ersten Auszubildenden oder auch überhaupt Auszubildende gesehen, die stolz waren darauf, dass sie die besten Auszubildenden waren. Und wir haben wirklich Jugendliche mit sicheren Arbeitsplätzen, mit viel, viel Wissen, die natürlich nicht jetzt in dem Beruf bleiben müssen, den sie gelernt haben, aber sie werden sich weiterentwickeln und dieses Wissen auch weitertragen. Und ich bin stolz darauf, ein Teil dieses lettischen Werdegangs gewesen zu sein und werde es auch weiterhin beobachten. Deutschland und Lettland haben zwei Dinge gemeinsam. Erstens, die Menschen sind das wichtigste wirtschaftliche Kapital in den Ländern. Und zweitens, Qualität ist sehr, sehr wichtig. Und die Brücke dafür ist, oder der Grund ist, die berufliche Ausbildung. Lettland ist jetzt Pionier in der dualen Ausbildung in den baltischen Staaten und wir hoffen, dass diese Erfahrungen auch in Litauen und Estland übertragen werden und dass Lettland jetzt nicht nur aus den Pilotregionen, sondern eben auch im ganzen Land diese Erfahrung anwendet. 5 gadu laikā darba vidē balstītās mācības ir apgūši 62 jaunieši 27 uzņēmumos. Lielās kompānijas arvien vairāk saprot, kad mūsdienās, kad apkārt viss ļoti, ļoti strauji mainās, kas daudziem var izrādīties kritiski, bet vienlaicīgi arī, kas dod ļoti daudz iespējas, tieši izglītoti
Un darba tirgum atbilstoši darbinieki ir tas, kas nosaka katra uzņēmumu veiksmi vai attiecīgi neveiksmi. Ja, tātad pareiza profesionālā izglītība ir tas, kas veicina, kas nodrošina valsts, attiecīgās valsts konkurētspēju, šī gadījumā arī Latvijas konkurētspēju. Pilotprojekts ir beidzies, bet profesionālās izglītības balva Mēs mācāmies patroni izglītības un zinātnes ministri gatavi iesākt to turpināt. Šis ir izcili sistēmai kā tādai, ja, viņi saprot labāk darba devējs. Savukārt jauniešiem tā ir lieliski iespēja jau vēl mācību laikā, kā es teicu, būt uzņēmumā, saprast savu profesiju, vai tā ir pareizā izvēle, un vēl vairāk saprast cilvēks, kuriem viņi var uzticēties. Pirmais tas ir apmācība meistars, pēc tam ir pārējie kolēgi. Pirms uzņēmējiem tā ir fantastiska iespēja laikā, kad trūkst darbspēks, skola jums piedāvā darbiniekus un tieši tādus, kas varētu strādāt jūsu uzņēmumā un bieži vien arī iespēja izvēlēties labākos darbiniekus, tā kā es gribu teikt, ka tā ir vairāk nekā izcili. Tā kā man nav neviena slikta punkta, tikai ļoti daudz labu punktu šeit programmai, tā kā es tiešām ļoti pozitīvi vērtēju šo Vācijas valdības iniciatīvu. Žēl, ka viņa šogad beidzās, bet mēs skatīsimies ar izglītības ministru kopā, ko mēs varam darīt, lai šo programmu turpinātu. Darba vidē balstītas mācības ir viens no profesionālās izglītības reformas stūrakmeņiem, kam priekšā vēl ir liels darbs. Es, protams, gribu teikt milzīgi paldies šī te pasākuma, visu šī te konkursa organizētājiem, protams, Vācijas izglītības ministrijai, vēstniecībai, Tirzniecības un Baltijas Tirzniecības rūpniecības kamerai, visiem tiem, kas bija iesaistīti šajā nebūtu nevieglajā darbā. Un te jau daudz tika minēta, bet katrā ziņā vēlreiz no Latvijas valdības vārdā visiem milzīgs, milzīgs paldies par padarīto. Plānots, ka profesionālās izglītības balva Mēs mācāmies tiks pasniegt arī nākamgad,